Rīga, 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 Rīga. Te atsūcības teis, ir solidāras atviņas vešas, šupoliem uz Rīgas. Jau ar pirmajām mūzikas taktīm skatītāji tiek ieraut Rīgas ikdienā. Uz ekrāna mainās pilsētas kadri, bet uz skatuves atainot ikdienas dzīve visās tās nokrāsās. Šoreiz operetes teātris izrādē izmantojas vienu no Broadway mūzikla pavēdiem – jukeboxu. Nu, latviski vistuvākais tulkojums būtu kolāžas mūzikls. Jaunatnē, saprotams, tas būtu vai Spotify vai YouTube playlists, ka mēs atlasam mūsu mīļākās dziesmiņas, saliekam secībā, izveidojam atbilstošu dramaturģiju un stāstam stāstu. Rīga ir viena no sižetiskajām līnijām jukeboxa mūziklā, kam dots nosaukums Mežrosīt. Otra līnija, protams, stāsta par mīlestību. Raimonda Pauļa dziesmas ir tieši tās, kas ļoti precīzi stāsta par cilvēku attiecībām. Gan mūzikā, gan arī šeit ir jāmin dzejnieki, Jānis Peters, Dagnī Dreika. Un šajā sarunā, šajā dziesmas sarunā, tad arī mēs izstāstam vienu mīlestības stāstu. Izrādē izmantotas gandrīz 30 maestro Raimonda Pauļa dziesmas, kuras aranžējas džeza pianists, improvizators un komponists 4. Paudzē Matīs Žilinskis. Jā, nu maestro dziesmas noteikti tā ir mūzika, ar kuru jāpieiet ar pietāti, bet nekas netika, kā saka, sačakarēts, vai ne? Un viss, man liekas, kad ir ļoti pieklājīgās normas robežās paturēts orģinālajā skanējumā. Ja man dažreiz skumi kļūt, paraugos kā Izrādē darbojas liela komanda, bet galvenajās lomās iejutās mūziķi Dināra Rudāna un Dainis Skutelis. Jā, nu es esmu Raimonds, mākslinieks. Nu, šoreiz man nav gan jādejo, ir paveicies. Nu, ir mazliet tāds, bet tāda lēnā deja, tur jau viegli. Jā, nu, esmu piedalījies dažādās izrādēs, nu, šī ir nu, ļoti interesanti. Beidzot, ir tāds mūziklis ar maestro dziesmām, nu, kaut kādam jau tam vajadzēja notikt, un beidzot ir. Skatītāji pārpildītajā zālē neierasto mūziklu formātu lūkot bija sanākuši dažādi vecuma cilvēki, un arī atsauksmes bija dažādas. Senioriem atslēgas vārds bija Mežrozīte, kas šai paudzē ir gluži vai sinonīms Raimondam Paulam. Grūti pat sacīt, es tiešām nezināju, jo un tā žandrs tur afišā bija tā, nu, es ceru, ka es te uzzināšu, kāds tas žandrs vispār ir. Katrā ziņā es atnācu nesagatavota. Man patīk ļoti, kad ir deju elementi, kad ir iekļauts tā visa lielā buķete. Vienkārši fantastiska dejas arī papildina tās dziesmas un fantastiska skaņa un emocijas. Savu ceļu pa Latviju jukeboxa mūziklis turpinās līdz 20. augustam, bet pavasara svētkos Mežrozīte skanēs Rēzeknē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.